Bet Latvijā domājot vēl tikai par jauno ražu, galvas sāpes vasarā vietām vispār nav sadīguši, bet ziemā laukos izdeguši pleķi, labībai vārpas īsas, rapsim ziedkopas mazas, zirņu pākstīs vien pāris zirņu. Tas sausuma dēļ tā Lēš lauksaimniecības konsultāciju un izglītības centrā. Arī Vidzemes lauksaimnieki atzīst, šis nebūs labas ražas gads, lai gan tieko darīts viss iespējamais, lai ražu saglābtu. Tomēr šādu sausumu zemnieki sakās neredzējuši gadu desmitiem. Protams, lauksaimniekiem tas ir tāds dubults sloks, jo viņi visi cerēja uz labu ražu. Viņi visi lika ļoti dārgas izeivielas, jo rudenī mums kara ietekmē bija izeivielas vismaz divas reizes, ja ne trīs reizes dārgākas, kā uz šobrīd ir pieejams. Prognozē Vidzemē daudzas saimniecības šogad cietīs zaudējumus un kādai varbūt tomēr paveiksies no tiem izvairīties.